Cik es esmu arī vērojusi un sekojusi līdzi gan analītiskiem, gan informatīviem raidījumiem, vairāk runājot par analītiskiem raidījumiem, dažreiz liekas uzkrītoši, varbūt nedaudz par daudz agresivitātes tiek izpausta šajos raidījumos vai, teiksim, intervijās. Jā, nu, varbūt ir tāda diskusija raidījumi, nu, vairāk tas ir saistīts, protams, arī ar politiķu intervijām, bet un viedokļu iegūšanu. Nu, reizēm, kas notiek Latvijā, varbūt arī ir šāda tāsāka diskusija. Reizē, kad uz Latvijas televīzijas valdi virzītais kandidātu trīnieks tikās ar LTV darbiniekiem, asāku diskusiju izraisīja šī un citi līdzīgi topošās valdes loceklis finanšu attīstības jautājumos Baibas Strautmanes izteikumi. Es ziņā strādāju tūlīt jau 20 gadus, un jūs faktiski pateicāt smagāko apvainojumu ziņu žurnālistam, kāds viņam var būt. Jūs pateicāt, ka nav bijusi vienlīdzīga attieksme pret politiskiem spēkiem mūsu saturā. Miniet lūdzu konkrētus piemērus, un otrs, tad kā jūs šo vienlīdzību veicināsiet? Man ir ļoti jāatvainojās, bet es nevienā brīdī neteicu, ka netiek tas izdarīts, bet tam ir jābūt saglabātam kā virsmērķim. Arī sabiedriskās televīzijas nosaukšana par valsts televīziju, atsevišķi politiķu iecienīts paņēmiens LTV kritizēšanai un nepārāk veiksmīgie Strautmanes mēģinājumi šo it kā pārteikšanos labot, izraisīja zālē neapmierinātu murtoņu. Man viens jautājums. Jūs teicāt Latvijas valsts televīzijā. Jūs tā domājat vai pārteicāties? Ļoti labs jautājums. Tā es arī domāju. Vēlāk Strautmane de facto pauda, ka darbinieku uzticību varot iegūt tikai laika periodā, pierādot sevi ar darbiem. Strautmane, kas tagad strādā privātajā sektorā, 2014. Gada pavasarī tika atlaista no uzņēmuma valsts nekustamie īpašumi valdes priekšsēdētāja samata saistībā ar iepriekšējā gadā notikušo Rīgas pils ugunsgrēku. Bet pirms diviem gadiem viņu uz dažiem mēnešiem iecēla par Rīgas domes komercdarbības nodrošinājuma pārvaldes priekšnieci. LTV valdes konkursa trešajā kārtā viņa bija palikusi vienīgā kandidāta uz finansista pozīciju. De facto zināms, ka konkursa komisija apspries arī iecerēšai sadaļā sludināt atkārtotu konkursu, tomēr vairākums noslīcās Strautmani tomēr virzīt. Uz abām pārējām pozīcijām LTV valdē pēdējā kārtā konkurence bija. Tagadējā valdes locekļa Ivara Priedes konkurents bija komerctelevīziju laukā ilgi strādājušais Kaspars Sozoliņš. To viņš pats apstiprināja de facto. Savukārt bijušais LTV vadītājs Ivars Belte de facto atklāja, sākotnēji bija pieteicies gan uz valdes priekšsēdētāja, gan uz valdes locekļa programmu un pakalpojumu attīstības jautājumos vietu, bet prioritāte viņam bijusi otrā pozīcija. Latvijas žurnālistu asociācija konkursa komisijā piedalījās kā novērotāja bez balsstiesībām, tāpat kā Latvijas televīzijas arodbiedrība. Neminot kandidātu vārdus, žurnālistu asociācijas pārstāve Erta Ģiga piekrita komentēt konkursa iznākumu. Tā izvēle ir starp to, ka vai atstāt procesu, kāds tas ir šobrīd televīzijā un varbūt kaut ko tur nedaudz pamainīt, vai izšķirties par lielākām, radikālākām pārmaiņām. Bet teikt, ka kāda no tiem izvēlēm ir nepareiza, arī nevar, jo ja tas tā būtu, ka kaut kas no tām izvēlēm ir nepareizs, viņš nebūtu nominācijas komisija, viņa nebūtu virzījusi. Tie cilvēki bija tuvu punktos, ļoti tuvu. Tur katram bija kaut kāda bišķiņ labāka īpašība vai kaut kas, kas līdz galam nebija. Nu, perfekts, 100% perfekts nebija neviens, bet viņi visi bija samērā līdzīgi. Programmu un pakalpojumu valdes locekļa amatam Sepul P. nolēma izvēlēties Kasparu Odiņu. Šobrīd vairāk izdevumu redaktoru izdevniecībā dienas žurnāli. Savulaik strādājis par žurnālistu arī Latvijas televīzijā un LNT. Odiņš ir bijis arī sabiedrisko attiecību speciālists aizsardzības ministrijā un reformu partijas saimes frakcijā. Viņš ir vairāku dokumentālo un mākslas filmu scenārists. To, ka Sepul P. viņam esot devis priekšroku pār bijušo LTV vadītāju Belti, Odiņš, kuram nav pieredzes vidēji vai liela uzņēmuma valdē, neesot zinājis. Taču sevi par kompromisa figūru viņš neuzskata. Es esmu gan enerģisks un gan atbildīgs un gan praktisks cilvēks ar saviem strateģiskiem redzējumiem, un to esmu pierādījis vadot žurnālus ilgus gadus dienas žurnālos. Tur tiešām šīs kvalitātes ir nepieciešamas. Par kompromisu šis jautājums drīzāk ir konkursa organizētājiem, tā man nav mana kompetence. Tomēr es ceru, ka konkurss notika godprātīgi. Es esmu pārliecināts par to. Sepul P. priekšsēdētājs Jānis Siksnis sapulcē ar LTV darbiniekiem gan aizstāvēja izvēlētos valdes locekļus, gan atzina, ka sastāvs neesot ideāls un ka padomē ar viņiem būs daudz jāstrādā. Intervijā de facto Siksnis nepiekrita vērtējumam, ka padomē esot izvēlējusies turpināt visu, kā ir. Tādēļ, ka kas tad ir tas, kā ir?
ir tā, vai patiesībā sakot, ir bijis tā, ka pēdējos 3 gadus Latvijas televīzija ir vadījis viens valdes loceklis, ko turklāt viņš nedarīja pēc paša vēlēšanās. Tas bija Nepal PK iepriekšējā kapitāla daļa turētāja ļoti apzināts lēmums. Gadiem faktiski nerisinot šo jautājumu, tur vajadzēja būt nu, ļoti, es teiktu, galvas tiesu pārākam kādam piedāvājumam, lai mēs liktu, tas ir mans uzskats, lai liktu kādu cilvēku no malas, ko mēs varētu uzskatīt par revolūciju. Un tādu šajā konkursā neskatīju. No sabiedriskos mēdījus uzraugošās padomes locekļa Jāņa Eglīša stāstītā izriet, ka LTV valdes trīnieks padomē tomēr tika izveidots kā kompromis. Taču uz programmu attīstības pozīciju virzīt odiņu Eglītis gribējis arī pats. Ļoti patīkam pārsteidza, jo nu, neslēpšu tad, kad mums bija tas sākuma kandidāts saraksts, es neatceros, cik biju šo amatu. Man, teiksim, tādi favorīti bija citi, bet viņš ļoti pārliecināja ar tādu ļoti strukturētu tieši redzējumu, strateģisku redzējumu, es teiktu, šiem te jautājumiem. Beigās, jā, bija divi kandidāti un ar ļoti līdzīgu vērtējumu. Nu, es katrā ziņā nevaru neslēpšu, es atbalstīju jā, šo kandidātu, un tas arī bija tas, nu, teiksim tā, balsojumā par nominēšanu bija Odiņkungs, jā. Arī Sepulpē loceklis Sanitas Uplēs Jēgermanis favorīts ir bijis Odiņš. Es izvēlējos par labu Kasparam Odiņam. Tāpēc, ka jā, man arī likās, ka ir svarīgi, lai būtu pieredze žurnalistikā. Un otra lieta, ka es skatījos arī, lai valde kopumā, kā tāds, nu, varētu veidotos labas attiecības, varētu sastrādāties. Ivars Priede savu laiku LTV vadības komandai pievienojās tieši kā finanšu valdes loceklis laikā, kad valdes priekšsēdētājs bija Ivars Belte. No de facto uzzinājis, ka abiem teorētiski bija iespēja atkal strādāt kopā vienā valdē, tikai šoreiz mainītās lomās, Priede norādīja, ka šādā modelī problēmas neredz. Priede arī atgādina, ka šobrīd Latvijas televīzijā ir izveidots jaunais galvenā redaktora amats, kurā strādā žurnāliste Sigita Roķe, bet valdē tomēr lieti noderēt uzņēmumu vadības pieredze. Ja jautājums, vai man būtu iebildums strādāt ar Ivaru Belti, noteikti nē. Man liekas, ka mēs tīri labi sapratāmies strādājot jau mainītās lomās. Jā. Man nav bijušas konflikts situācijas un arī tagad nav. Nu, man ir grūti spriest par argumentiem, kādus Sepu padomu izmantoja, izvēloties Kasparu Ivaru vietā. Nu, CV ir stīva pieredzes un arī administratīvā darba pieredze. Manuprāt, Ivaram ir iespaidīgāka. Jā. Man tad atliek secināt, ka tās ir bijušas pārunas un kaut kādi vērtējumi, kas ir nu, noslēgšies par labu, piemēram, Kaspara Odiņa izvēle. Priede tic, ka viņš varēšot sastrādāties arī ar abiem šobrīd Sepulpa izvirzītajiem potenciālajiem kolēģiem. Tiesa gan, vai Strautmanai acīm redzami trūkst pieredzes mēdīju darbā, tāpēc ar viņu būs jāpavada vairāk laika. Es ceru, ka viss būs labi.